Hello! Sakiet, lūdzu, vai jums patīk Ilzes bikses? Toreiz, kad mēs ar Annu dziedājām, piemēram. Toreiz mēs ar Annu uz klavierēm. Viņiem noraksturoja to māju, kur ir, viņi teica, jā, mēs zinām. Jo tur viņi esat redzējuši vienu dāmu, kur esot izgājusi no mājas, piegājusi pie koka, apķērusi koku, ielikusi pierīti un tā ilgi stāvējusi. Un katrā ziņā, kas tas pa cilvēku bija, to mēs nezinām. Bet es pieļauju, ka kas no mūsu filmu šķirās komandas. Raksta. Taisu Annas bizi. Kas ir Annas bizi? Annas bizi ir visas viņas domas un enerģija un fantāzijas. Viņas ir pārāk daudz, tāpēc viņas ir jāsaprot bizi. Jāsavalda. Aiziet Ilze ar savām sarkanajām biksēm. Viss nāk un aiziet dālumā, viss jāmais ikas kājumā. Viss nāk un aiziet dālumā, un sākas viss no galā. Au! Oh, yeah. That's your life.